Mēs pašreiz esam viesītē pie Māras Juškevičas. Sakarā ar to, kad viņai mēģina atņemt audžu ģimenes statusu Bāriņu tiesa kopā ar Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekciju. Un tā rezultātā atņemt pēc tam trīs audžu bērnus, kuri ģimenei nodzīvojuši 5 gadus. Nu jā, un tas notiek tādā ļoti nesmukā veidā. Un, nu jā, varbūt tad sākumā, varbūt īsumā pastāstiet par sevi. Jā. Es Māra Juškeviča, viesītē dzīvoju jau 15 gadus. No tiem 7 gadus biju, ne jau bijās, tad biju paudžu ģimene. Strādājot manā, pa šo laiku ir ģimenē bijuši dažādus laika posmus, no sākot no 3 mēnešiem laikā līdz, nu jā, 5 gadiem ir bijuši 17 bērni. Un pienās iznāca tik ļoti nepatīkams, kad vienkārši nevaru to samierināties, jo jūtos aizskarta pati, aizskarta ļoti smagi ar mana ģimene, jo bārīties, teiksim, ar savu izdomu, ar saviem pieņēmumiem, kurš pēc tam nostāda kā faktus, spējusi ir iznīcināt audžu ģimeni. Gandrīz iznīcināt ģimeni, jo ķeras klāt arī pie adoptētā bērna. Tā kā domāju, ka par šo lietu ļoti gribas runāt un gribas sevi aizstāvēt. Bet ir tieši kura bērna tiesa? Viesītes novada pašvaldības bērna tiesa. Ā, viesītes. Un jā, sevišķi par nosauktāju personīgi Sandra Gorjeva. Jā. Jo viņai ir personīgs naids, paskaidrošu arī notieti, kāpēc šis naids ir radies, jo mēs tā skaisti tos 6 gadus gājām roku rokā, glaudzīja plecu un teica, cik tu dari labu darbu. Vēl 11. gada janvārī mēs bijām pie prezidenta, Sandra ļoti labprāt sēdēja blakus maniem audžu bērniem, ja, un piedalījās visos pasākumos, brauc uz nometnēm, tā kā teikt, ka tas tā gadu garumā, kā tagad tiesā pasniedz, tad liekas, ka nu, jā. Un cikiet, un tātad, cik jums pašai ir bērni un varbūt arī pasakiet par to? Jā, pašai man ir 3 bērni, izauguši, visi lieli, dēlam ir 34 gadi, tas tā lielāka apsūdzība, ka dēls dzīvo ģimeni manā mājā, arī tas ir pārpārpus. Un tad ir vēl, jā, ir meitas divas, viena precējusies, ir mazbērniņš. Otra dzīvo neprecēsies, visi bērni, jā, atzīmēšu, ka visi bērni strādā, jā, pelnu naudu savu, neviens nedzīvos mana rēķina, arī tās, kas šeit dzīvo, strādā viņa sieva, tagad viņa ir dekret atvienā, audzina bērniņa, viņiem ir savas naudas, un, teiksim, nav tā, ka viņi iedzīvojas uz manu bērnu, uz nabaga bērniņš, kā man tas saka, nabaga bērniņu, rēķina tas nekad nav bijis, nekad neesam izmantojuši, drīzāk esam likuši savu klāt. Lai varētu dzīvot tā, kā mēs gribam, lai tā mēs varam parādīt bērniem Latviju, lai no tā, kad bērni aizbūt savu, tikai amerikāņi parāda vai itāļi parāda mūsu Latviju, mēs cenšamies braukt kopā, jāatzīmē, ka arī Bāriņties labprāt izmantoja šīs iespējas braukt kopā ar mūsu ģimeni gan uz Latgali, gan uz Rīgu, gan uz nometnēm, neprasot, kur no kurienes ir šie līdzekļi, kad viss strādā algotu darbu, jo viss to, tas viss maksā naudu, un, nu jā, tā tas bija līdz dienai, kad bērnitiesai kopā ar bērnu inspekciju likās, ka mana ģimene viņiem nav vajadzīga, un tā ir vienkārši jāiznīcina. Jā. Nu, tad varbūt pastāstiet, kas tad īsti notika? Es braucu uz tiesu sēdēm un gaidu, kad viņi tā godīgi pateiks iemeslu, bet es to iemeslu saskatu tajā, kad tieši gadu atpakaļ, tagad jau jāsaka, griezos ar bērnu inspekcijā, bet tas bija ne no audžu ģimenes, bet tas bija no biedrības, tā biedri pateikšu vēlāk, jā. Ar tādu lietu, kad pacēlās fakts, ka Čekavā ir bērniņš, kurš dzīvo istabā, jā, un netiek vēst uz skolu, un tad es atcerēju to, un arī zināju, un tā informācija es diezgan bieži gāju gan uz sociālo dienestu, gan uz bērnitiesu, un teicu, ka mums novadāja meitenītei 15 gadi, kura nestaigā, kura neapmeklē skolu, un dzīvo slēgtā telpā, bērns invalīds, un kuram vajadzētu tā kā iet skolā. Nu, un, ka to varētu, jāatzīst, ka tiešām tā notikums, ja bērns uz skolu ir aizgājis, bet man tā ir maksājusi statusu, jā, tā kā
Un viņa tas ļoti aizskāra. To, ka es norādīju ja, uz viņu neizdarītiem darbiem, ja, tā kā tas bija publicēts vietējā laikrakstā, nu, ja, tad sākās. Tad viņa pat nenoliedza, ka saņēma no bērnu inspekcijas norādījums, kad es tā runāt nedrīkstu, kad man nav tādas tiesības, kad viņa gan uzrakstīja pateicību paldies, kad ziņojāt, bet reizē nosūties andētāji īsti izvērtēt manu auģu ģimeni un vai es esmu spējīga būt auģu mamma. Nu, izvērtēšana notika tā, kā viņa notika. Bērnu saruna protokoli, bērni tikai runāts ar bērniem, un tā kā Sandrai ļoti izdevīgi bija tas, kad no manas ģimenes aizgāja meitene, pusaudze. Viņu bija pieteikta policijā, meklē viņu nedēļu, tā kā viņa atgriezās, viņa saprata, ka viņa ir gan apzagusies, gan samelojusies, un kad ceļa te nebūs. Nu, tad saruna protokoli tāpat tā, kā noteikti. Es pat neapsūdzu, varbūt mazāk, es uz meiteni neesmu drusmīgi vairs nemaz. Un es domāju, ka vienkārši bērntiesa interpretēja, uzdeva jautājumus tā, kā viņa teica, kā viņai vajag saņēma vajadzīgās atbildes. Un vienkārši, nu jā, ne bērns tur, bet bērntiesē tas bija izdevīgi un norādīja uz to, ka viņai šeit kaut kas, nu jā, bija tā kā bija. Tā galvenā apsūdzība bija šī bērna saruna protokols. Tātad, respektīvi, viena jūsu, kā saka, bijušā bērna, kurš ir pilngadīgs un kurš no... Viņš nav pilngadīgs, ne, viņš ir 16 gadi, viņa meitene bija, meitene aizgāja, nevis, ka viņa, jā, un tad viņa bija teiks, ka viņa vienkārši nevarēja izturēt spriedzi ģimenē, viņa tāpēc aizgāja no ģimenes, bet gribu norādīt, ka viņa neaizgāja pie bārīties, kur viņa bija ļoti labas attiecības, bet viņa aizgāja, vienkārši nedēļu dzīvojās jaunceltnēs, ar puisi kopā, jā, un tad, kad viņa meklēja, saprata, ka ir jāpadodās, un tad viņa, jā, tad viņa norādīja šo vardarbību ģimene, kuru meklē, jo man 7 mēnešus nav varējuši atrast, bet nu meklē. Vot, un, nu jā, tad tas sākās, tad prasīja vēl visiem uzdeva jautājumus tā, kā viņai vajadzēja, ja viņa prasīja par brokstīm, tad neprasīja par vakariņām, un ja viņa prasīja par maisu, tad neprasīja par desu, ja, tā kā viņa to saprata, ka viņai patīk tā, kā viņai patīk, un tā arī tas... Respektīvi, taisīja dokumentus, tā kā vajag, un, kā saka, meitene, nu... Jā. Ne tikai taisīja dokumentus, viņa taisīja man visādas uzstādīja par diagnozes atļāvās, ja, psiholoģiskās, teiksim, izvērtēja mani kā psihologs, kur viņai nav nekādas svaras un sauca man, teiksim, jā, gan sociopātiju nosauca, gan es prasīju, ko tas nozīmē, viņa tā īsti nezināja, viņa kaut kur to jādu bērniem frustāciju ļoti labi uzstādīja, kur es arī neviena psihologa slēdzienā viņa nevarēja atrast. Bet viņa to visu un viņa to pasniedza kā plaktu, jā. Tā kā tā tas ir bijis. Tas ir, tas ir viesītes... Bārinties, jā. Viesītes bārinties. Ā, skaidrs. Tātad viņi šitā te sataisīja tos dokumentus šādi. Un es nezinu, ko vēl viņi darīja, nu, teiksim tā, citiem bērniem vai arī tas, šitai bija tas galvenais? Nē, viņi runāja katru, interesanti bija tas, ka var, nu jā, varbūt es nemāku, es likumdošu un es tāpēc arī tiesām pārstāvu advokāts, kurš pieteicās to darīt bez maksas, un, bet viņi runāja visiem bērniem, protams, runāja vairāk gadījumos, runāja tādu puisi, kurš vispār nerunāja skolā, var apliecināt, ka viņš ir mācās speciālā skolā, un tagad tiesā pasniedza, nu, puisis tagad pirms promiešanas visu atklāti izstāstīja. Puisis man katru svētdienu brauc ģimenē, viņš katru svētdienu vēl joprojām arī šo svētdienu arī bija šeit ģimenē un brauc uz skolu, viņš varētu paspēt, un viņš teica, ka viņš neteica vispār neko, runāja sociālās darbinieks un viesītas bārintiesa, pierakstīja to tā kā puiša teikto, un puisis to neizlasot parakstīja. Tā kā tas papīrs arī tā pa dokumenti. Jo nekur nav psihologu slēdziena, un ja viņa psihologa slēdziena ir, tad viņa ļoti atšķirās no tā, ko saka bārinties. Skaidrs. Tā, un tātad, kā jums gāja tiesā? Jo, cik es saprotu, tiesā, tad jums, kā saka, advokāts labi pastrādāja? Jā, bija tā, ka tiesies, es pārsūdzēju lēmumu, tā ka es aizgāju pēc dokumentiem, viņi teica, ko tu tagad iedomājies, ko tu gribi panākt, tāpat un neko nepanāci. Jo mums arī bārīties sēdē iznāca tā, ka viņi runāja, tā ka es paņēmu protokolus no tā protokola, to, ko viņi man pazemoja, četru cilvēku klātbūtnē, viņi visu laiku mani pazemoja, izsmēja, sauca par laupītāju zagli un kā visādi, nu visādi viņi pazemoja, bet protokolā tas nebija ierakstīts, protams, jā, tas man pēc tam viņi, tad jā, teica, ka es neatbūdēju uz jautājumiem, man tur neviens jautājums netika uzdots, man es vienkārši viņi teica to, ko viņi domā, viņi man, es arī pati tajā brīdī jūtos, ka tiešām varbūt es esmu tāda, jo man iznāca tā, ka manā mājā ir tā kā, nu gan es nezinu, kādā koncentrācijas nometnē, jo bērni pat maizīti nebija dabūjuši, tā viņi man teica, jā. Bērni mazgājās augstā ūdenī, bērniem nav telpu, bērniem nav teritorijas, bērniem man pagaus ir 3000 kvadrātmetri, jā. Mājās ir 20. Jā, to mēs pēc tam visi nofilmēsim, kā saka, to skatītāji varēs redzēt, kā te nekas nav. Bērni ārā netika vesti, bērni tika, nu,
drausmīgi es arī jūtos, un es tā domāju, ka varbūt tiešām, un es sāku domāt, jo man tur, tā ka man, man tur es jautājumus nevedu, bet man arī nebūtu ko atbildēt, ja man četri cilvēki tā var pateikt, un es nevaru saprast, no kurienes tas, jo bērnu sarunu protokols es ieraudzīju tikai pēc tiesas, jo viņi bija konfidencionāli, viņus lasīt nevarēja, un tā kā es lasīju, tad es sapratu, ka tur ir izņemti pusteikumi, un tur jā, tur saka, ka es maizīti bērns nedabūju, bet tas pats bērns saka, ka mājas jau baro ļoti labi. Jā, un četras ēdienreizes ir mājās, bet tajā pašā tekstā iet, ka bērnam pat maizīti nevarēja paņemt manā mājā. Un tās nesmērētās sviestmaizes, un tas arī bija pārmetums, jā, kad bērnam nesmērēja sviestmaizes. Bet es domāju, ja 15 gadīgs bērns ir piesaļās, un viņam ledus, ka ir ko paņemt, to viņš nenoliedzi, jā, tad viņš to ļoti labi izdarīja pats, un es domāju, ka tieši tā, nu, auģi ģimenes, tas ir tas, ko viņiem vajadzētu iemācīties, kad, nu, pastāvību, nevis tā kā bērnamā, ka tur visu iedod gatavu, jā, viņš, vismaz maizi viņš uzsmērēt var. Tā kā, tā es neuzskatīju to, ko, man ļoti grūti pieņemt tos par pārkāpumiem, ko viņi tur nosauca, ka tas būtu, es arī tagad, ja es būtu jūtusies kaut kur vainīgi, un es nekad to nebūtu pārsūdzējis, un būtu pieņēmusi, un nevar atstājis pasaulē, un ja es saka, ka tā iedzīvošanās un naudas kā, kad, nu tad, nu, trūkst vārdu, jā. Skaidrs, labi, tad tā, tad. Kas tad notiek tagad? Tiesā jūs pirmajā, kā saka, instancē jūs uzvarējāt, tātad viņa atcēla bāriņtiesa lēmumu, bāriņtiesa, cik es saprotu, pārsūdzēja, un tā ir bāriņtiesa pieņems advokātu vēl papildus. Viņš jau pa ir pieņēmusi. Nezinu, pats uzvārdu nemāku teikt, jo man tur neviens neiepazīstinā. Jā, es nevarētu teikt, ka es vinnēju, es neko nevaru vinnēt. Vienkārši es domāju, ka tas tiesa nostrādāja tā, ka viņam tiešām bija svarīgi bērni. Jo es visu vienādā, visādā ziņā esmu zaudētājs, jo ar to, ka tā ģimene tika izjaukta. Es domāju, tā kā saka, ja, kad izjauktās likdās putni nesēž, man līdz ir izjaukta. Es jums arī varu pateikt, ka es noteikti nekad vairs nebūšu audžimene. Manā bērnā ģimenē vairs neienāks bērni, man ir svarīgi tie, kas šeit ir bijuši, lai viņi var savu dzīvi nokārtot, vismaz aiziet cilvēcīgi, lai nav jānāk un jāizņem ar varu, bet par to iet šī runa. Jā, bērni tiesa pārsūdzēja lēmumu, bija nozīmēta tiesa, kurām es ieradāmies Rīgā un arī advokāts, arī tur bija pretī advokāts, un interesanti, ka bija visi bērni tiesa locekļi, jā, tā kā visi viesītes, tas bija viesītes bērni tiesa locekļi, bija gan pilnā sastāvā izņemot vienu, pāri ir ieradušies uz tiesu. Jā. Nu, varbūt tas ir tāda, es nezinu, kā viņi to, nu, tur, viņi ļoti cerēja, ka man nebūs advokāts, jo viņš bija zinojis par to, ka viņam ir krimināla lieta, viņš nevarēs ierasties lieta, netika atlikta, tā kā viņam bija tāda pārliecība, ka jā, un tad visiecāk interesanti bija to, ka viņi iesniedza tiesā septiņas mapes ar bērnu protokoliem, sarunu protokoliem, kuri tika tapuši septiņu gadu laikā. Es domāju, arī gribējās viņu ļoti pajautāt, ja, ja viņi iesniedz šādus dokumentus, kur ir septiņu gadu noilgums, ja šie pārkāpumi bija, kā viņi tur tagad, tā viņa advokāte teica, pa pilieniņam, pa pilieniņam. Tad, mīlais cilvēks, tu sēdēji blakus pie prezidenta, ja, tad ko tad tu toreiz neteici, ka man ir tie pārkāpumi, kāpēc tu smaidīji blakus un bija tik atbalstoši, un godavu, es arī varu teikt, ka mums tiešām bija sadarbība, man bija ļoti daudz problēmas, mēs griežos pie bērnties, viņi arī labprāt man palīdzēs, nevaru nolikt, viņi tiešām man palīdzēja, nāca un runāja, gan ar bērniem, mēs šīs problēmas vienmēr risinājām kopā. Vēl gribu pateikt, ka bērnties ar kā liecinieku uz pirmo tiesu uzaicināja. Tiesa Jelgavā notika arī divas reizes, jo pirmajā tiesu atlika tāpēc, ka bērnties uzskatīja, ka viņi jāpēcina liecinieki. Liecinieki ieradās divi psihologi, jā, viens ir iesīts, tas ir iesīts bērnties psihologs, un otrs bija tas, kas mums ir atbalsta grupā. Tas ir ļoti svarīgi, audžu ģimenēm jāsaka arī, kad valsts nodrošina šo no psihologu, kur mēs varam iet un runāt tā, kad ir grūti. Psihologi bija ļoti patiesi, abi tiesā, diemžēl bērntiesē un par labu mani, jā, jo viņi bija godīgi, viņi teica to, kas ir, un viņi apgalvoja to, kad es atmeklēju, teiksim, tās nodarbības un visas, tā kā cik ir bijis un vēl vairāk. Mēs braucām kopā ar bērniem, risinājām problēmas, bija visādi gadījumi, bija zakšanas, bija klaiņošanas, bija viss, mēs kopā ar psihologiem to darījām un to nenoliedza viņu, un, nu, nu jā, tas advokātam arī likās, jo es saprotu, ka advokātam aizstāvēt mani, tas nav vienkārši, jo tā mani aiz, nu tā, nu, man, es esmu parādīta tik melnā krāsā, kad es domāju, ka advokāts arī,
Viņš var šaubīties, vai viņš dara pareizi, nu, tas ja? Ir pēc dokumentiem. Pēc dokumentiem. Jā, es vienkārši esmu jau cits gadījums, Siguldas gadījums, tu lasi dokumentus un šausminies, bet tā kā tu paskaties uz cilvēku, tu jā. Redzi, ka dokumenti pilnīgi, kā saka, neiet kopā ar to, kas ir realitāte, un kā saka, viņi un tikai štancē viņi tos dokumentus. Jā, tas ir ļoti vienkārši. Viņi es arī redzu, ka man tagad daudz dokumenti nāk klāt, tādus, kurus es pat nebiju redzējusi, ja? Kas, ne, kas nebija lietas materiālos, tā, kad es viņu, tā, kad tiesa bija, viņi nāca klāt dokumenti, kuri bija tapuši tieši pirms tiesas. Un vēl interesantāk, kad iesīts bērni tiesa neēma vērā tos dokumentus, kas viņiem bija izdevīgi, un pārējiem uz tiesu netika likti, ja? Jo iesniedza tādus pašu zinu, ka dokumentus viņi saņēma pirms tiesas, arī citu bērnu tiesu izvērtējumus ģimenes, ja? Tas, kas viņai nebija vajadzīgs, to viņi pat neizskatīja tiesā, nebija pielikti. Nē, tev varbūt pastāstīt, kas tad ceturtdiena būs tātad? Ceturtdiena, jā. Es tajā datumā, tad, kad bija tad trīs bērni, bija manā ģimenē no Kustpils nodu bērntiesas, bērni ir divi bērni ar īpašām vajadzībām, bērni invalīdi, 5-gadīgs un 7-gadīga meitenīte, un viena meitenīte ir 13 gadi, kurā tiešām ir, un bērni 5 gadus ir manā ģimenē. Tajā brīdī bērntiesa neatrada citu veidu, kā to darīt, ka viņi atstāja bērnus nokārtoja aizbūvniecību. Tā gan skaitījās pagaida aizbūvnība, jo līdz ar to, cik es zinu, ka likums nosaka, tagad es to zinu, ja, kad viņiem vajadzēja atļauju no viesītas bērntiesa, lai viņi šeit tos bērnus atstātu. Protams, tāda atļauja nav bijis līdz šodienai. Viesīte nedod gan norādījumu, gan apstiprinājumu, ka viņi šeit var palikt. Ja, jo viņi uzskata, ja tiesvedība, tad viņiem bērni ir jāizņem. Un ceturtdienā šis lēmums pieņems tādā, kā viņš ir tagad sakts, ja, tad bērniem nav cita veida, kā iet uz bērnamu, jo meitenītes neatrada vienu Latvijā un ģimeni, kuras ņems bērnu invalīdus, lai gan bērnities viesīt su apgalvoja, ka ļoti izdevīgi ir bērni invalīdi, ļoti izdevīgi, ja, jo slimi bērni, tad tā, tad tur vēl nāk kāda naudiņa, ja, ka viņi gan kāds bērnu naudu tādu, kā bērnu invalīdu naudu saņem tikai pēdējā gadā klāt, jo bērni invalīdi. Kad to nokārtojās, jo viņi ienās un trīs gadus dzīvoja tādām naudiņām, kā parastie bērni, lai gan ar ļoti īpašām vajadzībām tie bērni bija tad, kad viņi bija ļoti mazi. Tagad ir jāatzīst, ka vislielākais pārmetums vēl izskanēja par to, ka bērni mācās speciālā skolā, bet es uzskatu, ja valsts to ir nodrošinājusi un bērniem tur ir ļoti, ļoti labi, to viņi pārliecinājusi, viņi bērni ties, ka tas... Tos nepieņem kā pārmetumu, ja, tā kā bērni, jā, ka viņi divas nedēļas kādreiz ir skolā un pēc tam tikai tiek paņemti, bet ir ļoti bieži tā, ka viņi divas nedēļas ir mājās un bērni slimoja un tikai tad kādu nedēļu skolā, tā kā tas viss bija pēc pakārtots. Un, jā, un tagad iznāk, ka tiem bērniem būs jāpamet mana ģimene, nu, jā, viņu un viņiem būs, māsa atteicās no, ko piedāvāja audžu ģimene Latgalē, viņa atteicās no tās un piekrita. Doties kopā, ja tas būs, ja nebūs cita veida, ja, nu ko piekrita, viņi nepiekrita, viņi ļoti cer, ka viņi varēs šeit palikt, bet ja tiešām tas būs tā, tad viņi ar varu varēs aizvest uz līkumiem, uz bērnumu, bet viņus visus trīs kopā, jo viņi nepiekrīt māsiņas, ka viņas paliks vietas. Tā, tad es pareizi sapratu, tad Krustpils, nu tad trīs bērni ir no Krustpils, tad viņi ir Krustpils bāriņtiesa pārvaldzībā, un Krustpils bāriņtiesa, nu, tad ceturtdien būs Krustpils bāriņtiesa sēde, jā. Un, kā saka, viņi tā, prognozēs, ka pieņems lēmumu, ka tos bērnus jums atņem, tādēļ, ka viesītes bāriņtiesa, kā saka, nepiekrīt, ka tie bērni paliek, un bērni grib palikt. Ļoti. Jā. Nav variantu pat ļoti. Nu jā, nu tur tātad ar meiteni, kura grib palikt un kurā ir 13 gadi. 13 gadi, jā. Tātad mēs vēl parunāsim, tātad viņa tad arī pastāstīs to pati. Un tā, varbūt tad, es nezinu, kaut kādas vēl citas lietas par... Ko jūs par Ameriku varat pastāstīt? Un, jā, es domāju, ka šie fakti tagad arī, ka Kurspils bērnities ir pieņēmušos lēmumus tieši tagad un vēl jau vairāk. Es domāju, ka bērnu inspekcijai noteikti nebija paprātam tas, ka bērni bija arī tagad programmā Amerikā, visi trīs, un kā jāatzīst, ka katrs pa vienam, viņi tika izdalīti Amerikā pa ģimenēm pa vienam. Tas ir, varbūt pastāstiet, kas tas ir uz Ameriku, viņus bērni brauc tur... Viesprogrammā. Viesprogrammā, jā. Tas ir ikā ciemoties, jā? Jā. Tas arī tā, to es varētu pateikt, ka tas tā ir, es tādu, teiksim, tādu uzspiestu neesu redzējuši, bet varu teikt, ka, diemžēl, pēdējā pieredze, nu, Megija ir bijusi jau 6 reizes Amerikā. Tātad... Tas ir, tātad, Megija ir meitene, kur, tātad, viena no trim meitenēm, vecākā māsa, kur negrib
negrib, lai, nu, kā saka, viņu izņem no jūsu ģimenes un... Jā, un kategoriski ir atteikusies braukt uz Ameriku vispār. Jā, gudīgi jāsaka, es domāju, ka arī bērni, es to nenoliedzu pēdējo reizi, mēs viņu Ameriku, varbūt meitene arī to teiks, jā, tad, principā, par cik viss jau bija tā, kā bija, zinot, arī bērnu inspekcijas nostāja par to, ka viņi negribētu braukt, tad var teikt, ka es viņu pierunāju pati, man jāatzīst, ka es viņu pierunāju braukt, viņi ļoti jau negribēja pēdējo reizi braukt uz Ameriku. Lielo meiteni, jā, mazie gribēja, mazie ļoti gribēja, cik viņi ļoti gribēja, tik viņi tagad ļoti negrib. Jo jāatzīst, ka arī ne es to, bet skolas psihologs konstatēja skolā, kad bērni cietuši uz amerikāno vardarbības, jā. Tad man skan ausīs to, ko Gluščenko inspekcijas, jā, viņa tiesā viņa teica, cik ļoti izvērta Amerika savas ģimenes, cik tur tas ir ļoti augstā līmenī nostādīts, tad es viņai tagad gribētu pajautāt, jā, tad, jā, ziniet, minies, kas notiek, vai jūs zinat, kas notiek Amerikā, vai jūs zinat, kā tas notiek. Un tā, kā mēs par to runājam un sakam, tad viņi to negrib dzirdēt, jo pieredze man par šiem gadiem, sešiem gadiem par vairākiem bērniem es varētu teikt un ir ko teikt. Es nesaukšu šoreiz bērnu uzvārdus, varbūt arī konkrētās bērnu tiesas, bet es zinu, kā bija adopcija uz Itāliju, ja? Cik tas bija skarbi pret bērnu, cik mēs ļoti daudz nodarījām pāri, bet paldies Dievam, ka bērns bija tik stiprs, ka viņš mācēja par sevi pastāvēt, ka viņam arī toreiz bija tikai 11 gadi, viņš bērnu tiesā bija spējīgs pateikt, ka nē, un cik dusmīgi bija Itāļa, kad viņi lika novilkt pat uzdāvinātās drēbes bērnam, vai tā nepaliek trauma uz mūžu, ja? Un veitiņa pēc tam bija Amerikā, arī divas reizes tā, bet viņa arī bija spēks aiziet līdz bērnties sēdē, un amerikāņi sēdēja blakus un pateika, ka nē, kas palikšu Latvijā. Un, nu, tas, es domāju, ka arī inspekcija šie dati, viņa arī, jā, toreiz arī man bērnties pateica, ka tā ir mana ietekme, ka es esmu ietekmējuši, kad es... Bet es gan domāju, ka tur runāja psihologs, toreiz arī jāatzīst, ka viesītas bērnities runāja šo bērnu, un tā kā viņa nevar noliekt, kad bija, ka meitene ļoti to pārdzīvoja, bet tajā brīdī viņa man atbalstīja, es nevaru teikt, ka tajā brīdī viņa būtu kaut ko uzspiedusi. Tagad es man ir jādomā, kas ir noticis, kas ir tā mainījies, kad viņa arī mainījusies tā attieksme, un, nu jā, tagad arī vēl gribēju piebilst, ka puspus bērnities arī šo spiedienu izdara bērnu inspekcija, ja? Jo viņi uzspiež uz to, ka viņi ir pārkāpuši likumu atstājot bērnus, tad nu gribas jautāt, ja bērnu inspekcija ir iestāde, kur aizstāv bērnu intereses, vai šie trīs bērni un divi no tiem slimiem, viņiem nav intereses, viņu intereses, kas aizstāvēs viņu intereses? Nu jā, tas ir, un kurš tieši no bērnu inspekcijas? Un cik es zinu, tad jā, tagad ir jāsaka, jā, vēl viena tāda lieta, ko mēs visu laiku apmeklējām atbalstot grupas, tā kā 26. atņēma, 17. maijā atņēma Maudžu ģimenes statusu, manā ģimene ir adoptēts bērns, tad bija arī no inspekcijas zvans, kad es nekādā ziņā nedrīkstu apmeklēt psihologu nodarbības vai. Tā kā es domāju, nezinu, vai domāju, ka es salūzīšu no tā, es, protams, ar psihologu, palīdzību vairs arī, nu es nedrīkst tevi izmantot. Lai gan man ir adoptēts bērns, kur arī tagad es šodien saņēmu zvanu, kas var piedalīties grupās, ja, kad es varu šo, ir pagājuši 8 mēneši, ja, tad es vai man nebija, kā es tiku nosodīta, ja, es tā kā noziedznieks tiku nostādīt, jo es pat nedrīkst tevi grupas apmeklēt, ja, es biju tā, tik ļoti noziegusies un redziet, un tagad es arī Gluščenko kundzē gribētu pajautāt, ja tur Amerikā pret viņiem bija šī vardarbība. Šeit manā ģimenē to vardarbību nekad, nu nevar viņi pierādīt, jo viņi nekad nav bijusi, ja? Tad, nu, tad kur ir mans tas noziegums, ko es esmu šausmīgi izdarījis pret bērniem, ja? Kad es pat nedrīkstēju grupās piedalīties, nedrīkstēju kopā iet ar citām audžu mammām, ja? Nedod Dievs, ja viņam pat pārbaudīja, vai es tur neesmu bijusi, ja? Tā, jums ir tātad papīri, jā. Kas tas ir? Es jums gribu pastāstīt vēl, ka mums ir tāda diezgan smagi, jo visvairāk, jo man tagad apsūdz par to, ka es esmu izmantojusi status, lai es paliktu bagāt, lai es uzceltu māju, jā, tiešām es nevaru noliekt, vēl es varu teikt, ka jā, mēs bija, ka brauca, mūsu rūķi brauca, tos laikam, es pat nevaru teikt, kas mums pie mums sūtīja, bet bija tādi gadi, kad bija, tad man tas diezgan arī tas, ka vāca bieži, jūs varbūt arī esmu teicis pašsaziņas līdzekļos televīzijā parasti, kad nāk Ziemassvētki, vāca līdzekļus audžu ģimenēm. Un es vienmēr esmu norādījusi, un tagad, kad man tās, kaut kā tas tā vienmēr gāja garam, ja, jo mēs arī esam audži, mēs zinu arī citām, kādām bija, kādām nebija tās summas, tur izskatījās dziedniem tādas, un tas man likās kaut kā, nu, un man arī tā kā gribējās, mēs arī uzrunājām, tad mēs nodubinājām biedrību, un, jā, tad arī mēs uzrunājām, un bija, bet citreiz kā ģimene, un pēdējais, kas bija, ka mums bija,
apsolīsies kolonu, atbrauk pie bērniem un sataisīt frizūras. Tā ir tā iedzīvošanās. Un bērni tiesa pazvanījusi turieni, un Laura bija pateikusi un pateica, es nezinu, ko viņiem pateica, bet viņiem cilvēkiem bija pateica kaut kas tik ļoti slikts par mani. Par mani. Kad es, nu, noteikti tā, kā viņi teica bērni tiesā, ja? Es esmu šmaucēja, laupītāja, zagle, ja? Kad es tagad iedzīvojos, un tie cilvēki, protams, ka ne, tajā brīdī es nezināju, ko darīt, jo mani bērni gaidīja, visi raudāja, un es zvanīju uz bērnu inspekciju. Un ar mani runāja rieksta riekstiņa. Personīgi, jā. Un es viņai stāstīju to situāciju, un es prasīju viņai, tieši prasīju, vai es esmu tiesīga lūgt kaut ko, ja? Jo mums tagad arī mums iet remonts. Maniem bērniem ļoti gribas aizbraukt kaut kur, ja? Jo mums to līdzekļi tik, cik ir. Viņa teica, jā. Un es teicu, kā tas var notikt, viņa nenoliedza, viņa teica, ka es to nedrīkstu darīt. Jā. Viņa teica, ka es nedrīkstu sniegt nepareizu informāciju. Es nedrīkstu sniegt bērnu datus, ja? Tas nekad nav noticis. Jā. Nu, vat, es tādā ziņā es neesmu pārkāpusi. Bet tad man sapratu, viņa iesniedza tiesā papīru no samāriešiem. Tajā papīrā bija rakstīts, jā, ka mēs prasim, mēs lūdzām. Es nekad neesmu vienu toreiz kopā, bija pagājušā gadā mums aiznesa batutu. Nu, vējš pāri ceļu mums un saplīsa. Un mēs lūdzām cilvēkus, varbūt kāds mums var palīdzēt nopirkt, jo mums iet remonts, mums jāizdara tas. Jo, un varbūt tam var, un ziniet, bija, kas atsaucās, un arī tas, tā bija kolona, nu kolona viņa pārķera, bet visus viņa nevarēja cilvēku, mums bija, kas uzdāvināja to batutu. Un ja teikt, ka tā ir iedzīvošanās, ja, vai, nu jā, bet tā ir iedzīvošanās. Tad man jāprasa, tad Amerikā, ja, tad vai biedri Gluščenko zina, kā mūsu bērnu bildītes tiek līmētas pa stūru stūriem un vākti ziedojumi ar visām bērnu bildītēm, ja, tad es nelīmēju, mēs runājām bērnu kopā. Tā, bet tā, par to, Amerika, bet tātad, kas tā biedrība ir, kas tā ir pa biedrību? Tā ir biedrība, kur ir septiņu cilvēku grupa, mēs savācāmies un izdomājam, ka mēs tā kā vajadzētu atbalstīt. Auģu ģimenes, un tagad bija palikusi jau bez manis viena, jā. Jā, nu tad bija vairākas jūs. Jā, es biju, vēl bija, jā. Jā, jā. Bet sapratām, ka mēs esam tik maz, jo citu tādā. Principā jūs vācāt vienkārši ziedojumus. Jā, ne, ziedojumus mēs tur naudu, mēs neesam savākuši ar godību atteikt nevienu santīmu. Mēs vairāk palīdzam ar apģērbiem, jā. Mēs braucām uz Leļu teātru, mums uzdāvināja biedrībai ģimeni. Viņetes mēs braucām, mums doma iedeva autobusu, mēs braucām uz zoģisko dārzu Jā, un tad, nu, bet ko es vēl gribēju teikt par biedrību? Nu jā, un cilvēkiem dalam tās drēvis bērniem, vedam mantiņas, palīdzam veciem, un pa ciklu aužiem ir ļoti maz, tad mēs palīdzam gan veciem cilvēkiem, kaut daudz bērnu ģimenēm. Un te es varu parādīt, cik ir to cilvēku parakstu, un es vēl gribu piebilst, ka mēs no cilvēkiem neņemam naudu, jā? Jo pat ziedojumus nevācam, jo es saprotu, es tūlīt tikšu apvainota par to, kad es kaut kad, jo mēs neesam no šie cilvēki, kas šeit ir ņēmuši to, ko viņiem vajag, ja? Tas ir tie cilvēki, kuriem jūs kaut ko iedevāt. Jā, tieši tā, viņi šeit parakstās, ja? Un tādu parakstus varētu parakstīt ļoti daudz. Jā, tā kā es domāju, ka es daru, un ja man būs tāda viena diena, tur ir cilvēciņš, kas strādā, viņi arī to, viņi zina, ko kuram cilvēkam vajag, un cilvēki zvana un prasa, ja pienāks diena un teiks, ka mums vairs neko nevajag, nu sociālā dienas nodrošina vai kaut kas, mēs to darbu pārtrauksim, jā, bet kamēr man ir cilvēki, kas man lūdz, kam tas ir vajadzīgs, jā, un es godīgi varu pateikt, ka es tiešām neiedzīvošu, un man nav bail visas Latvijas priekšā teikt, jā, ja kāds mani atpazīst noziedznieku, jā, nu tad piesakiet mani prokuratūrā, jā, es kādam, ko esmu nozagus, tā kā man teica bāri tiesa, piesakiet mani, nu, ir taču tādas iestādes, kas ar to cīnās, un es varu pilnīgi, man jāpievies tagad tā kā, jā, par to batutu varu teikt, kas mums tas ziedotais ir, jā, un tad mums šeit no rajonā ir divas stādodzētavas, kas iedeva stādus, jā, tas ir pagalmā, mēs iestādījām tūjas, jo, bet es nevienam neprasīju varu, vienkārši mēs uzrunājām, viņi mums atsaucās, jā, jo bērni stādīja savu liktenes dārstu, un tagad es varu pateikt, ka varbūt drīz būs tas, ka tas liktenes dārsts paliks bērnu stādītie koki, tas paliks man, un paliks maniem bērniem, jo es tagad būšu cilvēks bez pensijas, jo šos gadus es strādāju bez sociālām garantijām, un es neuzskatu, es arī šodien jums varu pateikt, es neuzskatu, es kādam būtu kaut ko izzagusi, nolaupījusi, ja kādu būtu apmānījusi, izgrākusi. Nu jā, nu, tas ir skaidrs, ko viņi dara. Tā, un tad jūs pieminējāt tātad gadījumu Amerikā, līmēja. Pastāstīju, ka šo gadījumu vienkārši sīkā. Varbūt tur stādīs meitenī, tad pati, bet es daudz. Bet es jums pastāstīšu, kāda mums bija, un es arī par to, es man nav nekādu nostāpumu, es par to ziņoju arī bērni tiesai.
Viņa atbrauca, pirmā ģimene bija... Megija, jā? Megija, jā. Megija atbrauca no Amerikas, un tad viņa jau tā, ka zvana, jo Amerikā noteica, ka bērni sazvanās. Un tad viņa teica, ka viņa tā ģimene nepatīk. Jo tur bija arī diezgan daudz bērnu, un tas, nu, daudz, arī mēs šeit esam, bet viņa kaut kā citādāk vērtē. Un viņa arī, nu, mentalitāte cita, kā man saka, jā. Bet viņai ļoti aizskāra tas, kad uz garāžas durvīm baznīcā bija pielīmēta Megijas bilde. Un rakstīts klāt, kad Megija, kad, nu, ziedojiet tagad, jā, Latvijas nabaga Megijai, kad bārenei, toreiz viņa vēl pat bāra nebija, viņa pat vecākiem tiesības nebija atņemtas līdz galam, jā, un tas viņu aizskāra, jā, jo viņa uzskatīja, ka viņa nav nabadzīte, viņai ir, viņa nodrošināja pagastais, ar to jā. Visu, kas pienācās, nodrošināja ģimeni, viņa bija gan pārdzīt, viņai bija mājas, viņai bija ģimene arī manā mājā. Tā viņa to pieņēma diezgan sāpīgi, jo viņa neuzskata, ka viņa nabadzīte. Cik sen tas bija? Tas bija pēdējā reize? Nē, tā nebija pēdējā. Tā bija otrā ģimene, tagad viņa divas reizes pēdējā bija vēl citā ģimene. Tas ir vairāk gadu atpakaļ, jā? Tas ir divi gadu atpakaļ. Jā. Divi gadu atpakaļ, jā. Un kas ar to naudu? Tas nav zināms, tas ir viņa kaut kur tur vāca un... Nē, viņi tad iedod, jā, tad viņi iedod tur drēbus, varbūt viņi pirka pat tā. Nē, es domāju, ka amerikāņiem visādā ziņā tas maksā ļoti dārgi, jo viņi tas maksā dārgi, viņi arī šos ziedojumus vāca, lai viņi varētu nodrošināt šos, jo ticiet man, Amerikā tās nav bagātākās dzimis, un es jau viņiem par to nepārmetu, vienkārši, kad viņiem tā sistēma ir tāda, un viņi arī parāda, bērni redz, un Megija teica tikai tas tagad arī pēdējo reizi, kad nav Amerikas sakņu zeme, kad, nu, ir dažādi, un mūsu bērni nebūtu no tajās bagātākajās ģimenēs, ja, un pēdējā reize, ko es redzēju albumā, tur bildes var paskatīties, ja, tie cilvēki, nu, jā, bet tad man atkal liekas aizdomāties, tagad man pārmet arī, ka es esmu tik daudz bērnus ņēmusi ģimenē, ja, tad pēdējā ģimenē, kur bija Viktorija, ja, kas cieta no vardarbības, tad tur jau 7 bērni bija, no tiem 5 bija 5-gadnieki, ja. Jāprasa, kāpēc viņiem tik daudz, ja, visi tādu vienu vecumu un kāpēc tur tad nav tā ierobežojuma, bet viņiem mieru bija ņemt pat visu 3 pēc tam arī mūsējos, tā kā. Viņi neuzskatīja, ka viņi būtu kaut ko nodarījuši, ka viņi būtu tā vardarbība atklājās tikai Latvijā, jo viņi man zvanīja, viņi gan raudāja, viņi tiešām tā meitenīte man zvanīja un prasījās mājās, bet viņi man neko neteica to, kas notiek, tik viņi ļoti, ļoti gribēja mājas, to arī tulkoja tā, ka viņas ir izšķirtas kā māsiņas, kuras vienmēr kopā bijušas. Megija par to ļoti pārdzīvoja, jo mēs arī ar Megiju runājam. Principā mēs bērniem runājam katru lietu un nu, atrunājam arī Megijai. Ja Megijai var teikt, ka viņai nebija, teiksim, ar māsiņām tā saita tik liela, tā viņa atnāca uz ģimeni, tad ticiet man, 5 gadus dzīvojot kopā, šī saita rodas un asins radniecība visādā ziņā. Un Megija ļoti pārdzīvo par to, ka māsiņas ir slimas un viņa to nevienmēr uzsver, ka viņas jau nav vainīgas, ka viņas tādas kādas viņas ir. Nu jā, labi, es nezinu, varbūt vēl kaut kas sakām šajā sakarā. Ko es varu pateikt? Gribētu pateikt to, ka nezinu, kas būs 1. Martā tiesā. Zinu, kad ļoti, ļoti gribētu lūgt. Man vissvarīgākais ir tas, lai šie 3 bērni varētu, ja viņi varētu aiziet no manas ģimenes, tad ar godu un nevis ar varu. Un man sāp ļoti tad, kad sāp viņiem. Un, nezinu, gribētu esmu aicināt arī bērnities, lai saprast, ka nu, mēs nevaram izmantot bērnus kā marionetes, kārtojot, teiksim, kādas pieaugušo attiecības, ja, un vai tik grūti tiešām ir saprast, ka šiem bērniem, ka tā būs ļoti smaga vardarbība no bērnities puses. Kāpēc mums krustpus bērnities jānoliek kā bubiļus, ja, kas tagad izņem savus bērnus? Toreiz, kas prasīja bērnities arī, kā jūs iedomājaties, ka bērnus izņem šeit no šajienes, tad viņi teica, es to nedarīšu, to darīs tās bērnities, kas ir ielikušas. Tad kāpēc man jānostājas vienai bāritiesai pret otru, ja? Un starpā stāv bērni. No šeit šī gadījumā 2 slimi. Tas ir. Tad es jā, kad man saka, bērnu inspekcija ir tā, kas aizstāv bērnu intereses, ja? Tas šī gadījumā gribētu es teikt, kāpēc cits bērns ir lielāks bērns par citu, ja kura intereses ir jāaizstāv, kāpēc neviens neaizstāv šo bērnu intereses, ja? Kāpēc viņus nesadzirdu. Ļoti, ļoti gribētos, lai kāds sadzirdētu. Vairāk jau man nav ko teikt. Nu, jā, skaidrs. Nu, labi, nu, cerēsim, ka, nu, varbūt tur ir vēl palikuši cilvēki, kuriem ir sirdsapziņā. Jā, gribētu vēl piebilst, runājot par mūsu deputātiem. Es esmu griezusies
pie vairākiem no mūsu deputātiem. Viņi man apgalvo, nu es arī likums nezinu, jā, viņi saka, ka viņi neko nevar mainīt, vāri tiesa ir atsevišķa instance, kas strādā neatkarīgi, viņiem ir jānodrošina viņai transports, tagad laikam arī advokāts, jā. Nē, nē, viņi, tas ir viennozīmīgi, pašvaldību deputāti var mainīt, viņi var atlaist bāriņtiesu. Tas ir rakstīts bāriņtiesas likumā, pašvaldību likumā ir rakstīts, ka par pašvaldības, kā saka, ka pašvaldības viena no funkcijām ir nodrošināt, tā es vairs neatceros, 23. Punkts bija, bērnu tiesību aizsardzības politiku. Tas, vispār, tas, ir, tā, ka tas ir pašvaldības uzdevums un viņi mainīt var. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijai ir, nu, tā sausi juridiski, ir tikai uzraugošās funkcijas un viņa, kad ir likumā rakstīts, viņa palīdz ar metodisko palīdzību. Nu, kas tā pa metodisko palīdzību un kā viņa uzrauga, to mēs redzam, ne tikai jūsu gadījumā ir citi gadījumi. Nē, bet es domāju, šeit arī tas tieši norāda, jo tieši inspekcija tā, kas ir uzspiež izņemt, ja, kūkām, kūku bērnu tiesai tieši inspekcija tā, kas uzspiež. Jo viņi neatkāpjas no tā, neņemot vērā, te jau arī lūdzu, zinu, ka direktors lūdzu ļoti atbalsts, teiksim, mēģina atbalstu skolā, bet viņi bezspēcīgi, lai gan arī direktors ir deputāts, ja? Un viņi pateica, ka bērnu tiesa šodien arī teica, ka jā, atlaidīs šo bērnu tiesu par to, ka es nesaprotu, kas atlaidīs inspekciju, nu, viņi pamato, ka inspekcija atlaidīs. Bāriņu tiesu ieceļ pašvaldības dome, un pašvaldības dome viņu var arī atlaist. Tā ka tas ir tas, ka pašvaldība saka, ka viņi neko nevar izdarīt, viņu var izdarīt. Viņiem ir jāsasauc domes sēde, un viņu vienkārši jāatsim no amatu. Viņi to var izdarīt. Cita lieta, ka tad, kā saka, sāksies tā Rīgas šitā visa šaika, tad uzreiz attiecīgai pašvaldībai klubs virsū visādos veidos. Tas ir cits jautājums un tā tālāk, bet tīri juridiski pašvaldība var atlaist, un viņiem tas ir jādara. Nu, jā, nu, tur... Nē, nu mūsu bērni tiesa ir pat celta godā, viņi saņēma apbalvojumu kā labs darbinieks šogad. Un tas arī, ziniet, tā kā spļāvenis mūsu bērniem sejā, ja? Kad viņi bija labākais darbinieks. Skaidrs, labi, nu cerēsim, ka tomēr veselais saprāts un, kā saka, uzvarēs.